Tas, ko es tagad glaznoju, to varēšu apskatīties fakultātes baseinā 7. maijā. Atklāšana ir manā dzimšanas dienā, izstāde noņems Jūra dzimšanas dienā, kas ir 12. jūnijas. Šogad izstādē būs lielāka termiņa nekā bija pagājušajā gadā. Pagājušajā bija daudz mazi audekļi, šogad ir mazi lieli audekļi. Gribējām vienkārši pamēģināt, cik mēs esam spējīgi gleznot uz lieliem audekļiem, mēs paši viņus vilkām. Izstādes nosaukums ir elementāra noslēpuma garša, jo tie noslēpumi, kas mums visiem ir, īstenībā visiem ir vieni un tie paši. Par tēmu, kā mēs domājam tēmu? Tēmu izdomāt ir vienkārši, galvenais izdomāt sākumā. Iedzer vīnu, nedomā, viss kārtībā. Vienu vakaru sēdējām, vakarējām. Izstādes tēmu. Mums jau ir kā tēma, tas ir ar elementārajiem noslēpumiem. Jo īstenībā katram ir savi noslēpumi, bet tajā pašā laikā visiem cilvēkiem tie noslēpumi ir tik vienlīdzīgi. Daļa no sirds, daļa no plaušas, lai elpotu un būtu tā kā dzīvība. Rīkdienā visu kaut ko tu daries un skrien, tur atnāc paglaznot. Tas nav tā, ka tagad glazno un tagad tev beigies tāds stress, ka tev ir jādara, bet tas parasti ir tāds viegls ļoti process, un ka tu vari tā nedomāt. Kāpēc es sāku glaznot? Es nezinu. Droši kaut kā pirmajām gošām, ko mamma notika. Un kāpēc es glaznoju? Tāpēc tas, kā viņš sevis pietiekamāk pašas post. Noteikti neglaznot. Es nevaru neglaznot. Es nevaru arī teikt, ka glaznošana ir tas ir mans, tā ir man dzīve, viss, un bez tā es pilnīgi kategoriski nevarētu, un tas tā kā mans gaiss. Bet tas ir veids, kā es pavadu laiku ar sevi. Visētāk, kā es jūtos labāk, kā es varu paust pasaulē, ko es domāju, kā es varbūt jūtos. Man liekas, es, protams, varētu visu glaznošanu mest pie malas, kas īstenībā nav iespējams. Tad tu visu laiku jutīsies diskomfortāk pie kaut ko gribas. Tā māksla viņam ir ietver, ka viņa interesēs, viņa pati pie tevis arī atnāk. Nav viņa jāmekā. Kad cilvēki beigi patiesībā tikai vienīgi tevi iespēja no savas skatu punktu, bet katrs tev ir savādāk. Vismā jādara to, ko tu gribi. Tā kā es būšu riktīgi vecs, tad es skatīšos uz tādām glaznām un tad domāšu, kā es glaznoju tad un ko es domāju tad, jo patiesībā visas glaznas ir, man liekas, tā kā liecinieki, tam laika liecinieki, kā tu tajā brīdī domāji, ko tu darīji vispār, kā tavs prāts funkcionē, ko tu vispār uztvēri, kā un kas notika. Un to es sapratu tikai tad, kad pagāja laiks, un tagad atskatoties iepriekšējām glaznām. Es pastos uz glaznu, es saprotu, ko es tajā brīdī domāju, un cik tālu mans prāts bija aizgājis, un tad es saprotu, ka tagad ir pilnīgi savādāk. Tāpēc ir ļoti svarīgi, tā kā, principā tā ir dienas grāmata, ko tu raksti, lai pēc tam tu varētu sevi atcerēties. Tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi visas glaznas iemūžināt un paturēt. Man liekas ļoti interesanti, ka tev ir tāda tā kā autobiogrāfija. Mums ir diezgan atšķirīgi glaznošanas manieres. Manuprāt, tas ir interesanti skatītājiem. Un arī interesanti pašiem mums, jo mēs esam mācīties. Un viens pašā laikā nemācīties. Un vēl tās puses, ka ir, kas pārnēs audeklis un vēl dažādas smagas lietas. Man laikam ir svarīgi, tiešām ir svarīgi, lai skatītāji, kad apskatīt mums darbs, lai viņiem rodas sajūtas. Sajūtas, kas kāds tur nosaka, kāds pārdoms. Man patīk, ja kāds pasaka, ir tik pretīgs darbs. Viņi nepatīk. Es uzzīmēju, ka tur ir cilvēki brušās sajūtas, varbūt tās nosaka par negatīvām, tad darbs ir jāatstāj vienaldzīgi. Tas man ir svarīgi. Es neesmu, ka man ir pienākums uzņemt to tā, lai katrs to saprot un katrs to spēj tā viegli atrast. Protams, kāds noslēpums, kāds moments, kas katram katrs attiecināt uz savu dzīvi, saprast to viņa savādāk un interpretēt, kā viņam patīk. Jābūt nenormālai, tā kā sacensība ir sevi, ka jādara, cik vien labi var. Manuprāt, tie noslēpumi ir tāpēc, ka mēs viņus atklātu, es kļūtu vājāki.
Well, if you want me to.